Re, viss ēters ir te! Un turpinām ar būtisku aktualitāti. Viena no jomām, ko nopietni ietekmējusi COVID-19 pandēmija, ir izglītība un asi izgaismojies pedagogu trūkums. Lai diskutētu par akūtākajām problēmām un arī par iespējamiem risinājumiem, šodien Latvijas pašvaldības savienība un Latvijas universitāte rīko tiešsaistes konferences, tādots nosaukums, kur tu esi skolotāji. Par tēmatu šorīt uz sarunu mums pievienojas Latvijas universitātes pedagoģijas, psiholoģijas un mākslas fakultātes dekāna profesore Linda Daniela. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja runājam par pedagogu skolotāju trūkumu Latvijā, es pieļauju, ka tā tomēr nav pavisam nesena problēma. Protams, tur saknes ir meklējamas daudz dziļāk. Kādēļ vispār tāda situācija ir izveidojusies mūsu valstī? Nu, varbūt cik tad senas ir tās saknes un kas notiek šobrīd? Saknes droši vien nav sākušās ar pandēmijas laiku. Saknes ir stipri jau senākas. Pandēmija iespējams ir parādījusi vienkārši tā spožāk un krāšņāk šo visu situāciju, bet kāpēc mēs iniciējām šo konferenci, patiesībā bija situācija apzinoties, saliekot kopā cipars, ko mēs zinām, cik ir vakances un cik mēs zinām, cik mēs diplomas izsniedzam. Un tāpēc šī konference ir ar mērķi veidot sarunu, ko tad mēs kopā varam darīt. Ko mēs kā universitāte, kā fakultāte varam darīt, ko mēs gribam kādu sadarbību veidot ar pašvaldībām. Un, Kā mēs rīkosimies, jo līdz šim mums ir bijis vieni saka vienis cipars, otrs cipars, un tad mēs skatāmies, kurš tad ir atbildīgs, kurš tad ir vainīgs, un pašvaldību cilvēku skolu direktori raksta mums uz pašvaldību, dodiet skolotājus kaut uz praksi, kaut studējošos, un mēs sakam, mums nav, muzeja jau visi strādā. Un realitāte patiešām ir bēdīga, ja mēs zinām, un šodien konferencē arī runās pašvaldību savienības pārstāvīnā Dundure ar cipariem, cik tad pašvaldībās trūkst, un tie cipari ir lieli. Desmitos, cik tur trūkst matemātikas, desmitos atkal latviešu valodas skolotāju, un tad mēs no fakultātes, piemēram, izlaižam 12 latviešu valodas skolotājus šogad, un viņi visi jau strādā. Viņi nav tādi, kas 12 kaut vai izies tajā darba tirgu. Viņi jau ir jau skolās. Mazliet par tiem cipariem tad vairāk arī parunājumi, jo tiešām vismaz tādā publiskajā telpā ļoti bieži un daudz runāts par to, ka mēs ražojam pēdiņās daudz skolotājus, bet ļoti maz aiziet strādāt. Un tāpēc veidojas arī šis te iztrūkums. Cik tad mēs, tā teikt, ražojam? Mēs ražojam, ja tā drīkst teikt, pēdiņās diezgan daudz pirmsskolas skolotājus. Mēs uzņemam netik daudz vispārējās izglītības skolotājus, pa ceļam tur kāds vēl atkrīt un nokrīt un patiesībā ir mazs cipars, un tas ir tāds diezgan sen jau aizmirstams mīts, ka mēs ražojam šausmīgi daudz, tā tas nav. Bet kas tad trūkst? Pirms skolas izglītības iestādēs skolotāji vai vairāk vispār izglītojušās skolās? Es teiktu, ka trūkst visi, un tas mums ir jāmeklē tagad dziļāk, kas notiek, jo pirmsskolas programmas mums ir ļoti populāras, pirmsskolas skolotāji mums ir ļoti daudz, piemēram, šogad mums pabeidza 507 cilvēku, kur ieguva pirmsskolas skolotāju kvalifikāciju. Viņiem potenciālai bērndārzu. Jā. Tad kāpēc viņi tur neaiziet? Un tāpatās mīts, ka viņi neaiziet par pirmsskolu, iespējams, ka viņi neaiziet, vai atkal viņi jau ir paņemti pirmsskolās, mums būtu jāskatās statistika, jāliek kopā cipari, viņi jau tur strādā un pie mums atnāk iegūt kvalifikāciju, jo mums pēc datiem, cik mēs skatāmies uz studentiem, ļoti liela daļa strādā jau sākot no pirmā kursa. Un vispārējās izglītības iestādēs? Vispārējās izglītības iestādēs arī ir tas pats, un tas ir viens arī liels risks, tas skotāja trūkums, kas rada, kad tam studentam īsti nav laika studēt, jo viņš jau ir skolā, viņš jau strādā, un tad viņš kaut kad pieslēdzās, kaut kad atnāk, tad, kad jāatnāk vai tad, kad jāpieslēdzās. Jā, situācija vēl sarežģītāk, protams, ir padarījis tas, ka skolotājiem tagad ir obligātā prasība pēc Covid certifikāta. Publiskā informācija liecina 600 skolotāju. Ir tādi pedagogi, kuriem šī certifikāta nav? Jā. Un pēc pārtraukušas darba attiecības. Jā, es saprotu, ka tā ir 600 runājot par vispārējo izglītību, un ka pirmsskolā vēl ir klāt plus, un ka tie ir ap 1000.
Jā, nu daudz pārsteidz fakts, ka skolotāji ir tie, kas arī neusticas zinātnē. Daudz šis fakts arī apbēdināja, protams. Iespējams, daļa tie ir jau pensijas vecuma skolotāji, kuri tāpat būtu gājuši prom, un tad tas bija vēl tāds pamudinājums. Vai jums ir plašāki dati par to? Nē, man nav plašāki dati. Es domāju, ka šie dati varētu būt arodbiedrībai. Skotājā rūtbiedrībai, kas šodien runās arī konferencē, bet jā, mums arī tas apbēdina, ka tie ir mūsējie, ar kuriem mēs esam strādājuši, kuri neusticās zinātnei, un tas ir arī mūsu uzdevums par to tad turpināt strādāt un domāt. Un, protams, cilvēkam ir tiesības ticēt vai neticēt kaut kam, bet nu, skolotājs ir tas, kas patiešām dodas pie skolēniem. Viņi ikdienā satiekās, skolēns dodas mājās pie mammām, tētiem, vecmāmiņām tur, un tas ir izaicinājums, un tāpēc es domāju, ka tā ir loģiska prasība, bet, protams, ka bēdīga. Atceros, pirms pāris gadiem lasīju kādu rakstu par to, cik prestiži ir skolotāja profesija Somijā, un tur milzīga konkurence, cilvēki burtiski laužās un pierāda sevi tiešām, lai arī varētu kļūt par skolotājiem. Prestižs un arī noteikti atalgojums varētu būt divas tādas būtiskas problēmas šeit Latvijā. Varētu būt, es teiktu, prestižs, jā, viņš vienmēr iet kopā ar atalgojumu, bet es teiktu, ka atalgojums, nu pamazām, jā, vienmēr mēs varam prasīt vairāk naudas, bet ja mēs skatāmies uz Somiju, Somijā skolotāji ir labi atalgoti, bet viņi nav vislabāk atalgotie cilvēki Somijā. Viens, kas ir izdarīts Somijā un ir izdarīts Igaunijā un ir izdarīts vēl virknē citu valstu, ir skolotājiem prasīja pēc maģistra grāda. Un, nu, tad, ja mēs pasakam, ka tas ir profesionāls, kuram ir tā nopietni jāmācās, tad mēs šeit Latvijā, ko daram mēs dēļ tā, ka mums trūkst skolotāji, mēs samazinām prasības. Mēs samazinām šobrīd, piemēram, ministra kabineta noteikumu paredz, ka mēs skolā varam doties strādāt, ja mums ir augstākā izglītība, piemēram, nozarē, vēsturē, fizikā, un mums ir 72 stundu pedagoģijas kursi. Un tas... Nu, tas nav pretliekams maģistra grādam. Es pieļauju, ka savukārt, ja tiktu noteikta obligāta prasība pēc maģistra grāda, būtu kādas nevalstiskas organizācijas un biedrības un tamlīdzīgi, kas ļoti skaļi protestētu. Es personīgi domāju, ka šobrīd tas varētu būt pāragri par to runāt, tāpēc, ka mums vienkārši trūks skolotāju un mums ir jāmeklē risinājumi, vai tās ir 72 stundu kursi, vai tas ir kaut kādi citi modeļi. Bet ar laiku es domāju, ka mums par to būtu jādomā, vai tas ir maģistrs, vai tas ir vismaz pilnais cikls, nevis 72 stundas. Tam noteikti būtu jābūt. Noteikti šie risinājumi no jūsu puses ir pārnāti ar izglītības un zinātnes ministriju. Ko tad, nu vai jūs šo ceļu krustojas un satiekas, un vai tā saskaņa viedokļos un risinājumos iespējamos tuvinās? Ko saka ministrija? Ko saka ministrija? Droši vien, ka ministrija tad varētu arī runāt, bet mēs no savas puses varam teikt, ka mums ir sadarbība ar ministriju. Mēs runājamies ļoti regulāri. Man subjektīvā sajūta ir, ka mēs runājamies ieklausoties, un kad šīs problēmas ir apzinātas un šīm problēmām meklē risinājums, iespējams, ka tas aplis vai tas riņķis vai tās dzirnavas ir tik lēnas, ka tur būtu vēl jāpaiet kādam laikam, kamēr iešūpojās, bet es noteikti neteiktu, ka ministrija nemeklē risinājumus, un tāpat arī es redzu, ka pašvaldības meklē risinājumus, un tāpēc mums ir vajadzīga šī saruna. Mēs jau pieskārāmies arī atalgojuma jautājumam, un bieži runāts arī par to, ka, nu, diemžēl situācija ir tāda, ka ir mazas skolas ar maz bērniem, līdz ar ko arī tā slodze ir nepilna, ir ceturdaļas slodzes, pusslodzes, un līdz ar ko nu, par tādā nepilnā slodzēm, protams, atalgojums arī ir maz. Te blakus stāv skolu tīkla optimizācija, sāpīgs jautājums, jo katram gribas tomēr to savu skolu paturēt, bet jūs redzējums, cik svarīgi un cik lielā mērā varbūt arī palīdzētu risināt šo situāciju tieši šī vēl tīkla turpināšana sakārtot? Es domāju, ka pašvaldībām noteikti nu, ir jāuzņemās atbildība, ko viņi saskata un kā viņi redz, jo jā, mazas slodzes ir izaicinājums algas ziņā, bet vai visi šie skolotāji grib tās lielās algas nopelnīt skolā, jo lauku rajonos jau mēdz būt arī skolotāji, kuriem ir savas lauku saimniecības, viņš nāk uz skolu strādāt. Es tagad negribu apgalvot, ka visi strādā laukos un strādā lauku saimniecības darbas un tikai atnāk skolā piestrādāt. Bet es domāju, ka tas ir tāds komplicētāks jautājums, ka mēs nevaram visu salikt tagad vienā lielā konglomerātā.
konglomerātā un pateikt, ka tur nu tagad viss notiks un tikai tā mēs atrisināsim lietas, jo maziem bērniem vajag tuvu skolu, lielajiem iespējams, ka ir jādodas tālāk un jāliek kopā līdzekļi un resursi, lai mēs varētu piedāvāt gan labākus mācību materiālus, gan skolotājus, gan vidi radīt, tā kā iespējams, ka tā tas arī būtu jādara. Ja minējam, ka šodien norisināsies konference, kur tu esi skolotāji, tad to varēs vērot arī sabiedrisko mediju portālā lsm.lv, tur noteikti arī plašāk šos temats iztirzāsiet, bet redzot to, piemēram, nu, nākamā gada budžeta kontekstā izglītības un zinātnes nozarē, varbūt arī turpmākajos gados, jautājums varētu būt, cik ātrā veidā tie risinājumi, ko mēs šodien jau nedaudz ieskicējam, varētu tikt realizēt arī un tad situācija uzlabotos. Ui, tā tāda prognozēšana mazlietiņa ūdeņos vai debesīs skatoties. Jā. Es domāju, ka ir risinājumi, ko mēs varam diezgan ātri izdarīt. Nu, kā piemēram šodienas sarunai mēs esam sagatavojuši, ko mēs redzam, ko kopā ar pašvaldībām mēs varam jau darīt tagad. Piemēram? Nu, piemēram, mēs esam izstrādājuši vienu jaunu studiju kursu, kas ir kā brīvās izvēles kurs, kas ir par pedagoģiju, lai cilvēks apgūtu to 72 stundu kursu, lai viņš varētu kļūstot par ķīmiķi, doties skolā strādāt vai par vēsturnieku. Tas ir viens risinājums. Otrs risinājums ir tālāk izglītības kursi, kur mums arī ir sagatavoti piedāvājumi, kur cilvēki, kas ir citas nozares skolotāji, var kļūt atkal, piemēram, geogrāfs par biologu vai par ķīmiķi vienalga, kas tas ir. Un nu, mēs gribam arī sagaidīt, Nu, tā kā šai sarunas laikā sagaidīt informāciju, ko vēl mēs varētu darīt, jo noteikti mēs arī vēl kaut ko varam darīt. Nu, neesam mēs stikla kalnā un nesakam, nu, mēs te tagad esam un nākat visi pie mums. Noteikti arī mēs vēl kaut ko varam likt priekšā un piedāvāt kādus risinājumus.